izdarīt tagad, ja? Un vēlreiz par šo te, par šīm lūkšanām, lai mums nav tā, ka mēs nu, beigās nākam kopu paši, mēs zinām, kāpēc. Es vēlreiz gribu atgādināt, teiksim, to, ko es saprotu. Un es domāju, tie, kas šovakar runās, tie arī cilvēki, bet mums nav šodien runāšanas vakars, mēs tā šodien sarunājam, mums ir lūkšana vakars, ja? Lai gan man meitenes, kas rakstīja programmas mējās, Ines ielika sev 10 minūtes, un viņi saka, nu, diez, vai būs 10 minūtes. Nu, jā, bet es centīšos, ja? Tātad, kāpēc mēs esam, ja mēs esam kopā, Dievu vārdu visi zina, vai ne? Ja mēs esam kopā, mēs tādā veidā pasaulē parādam, ka Kristus šai pasaulē. Mēs vienkārši sanākot kopā Kristus miesu. Visdažādākās draudzes, jo mēs esam Kristus miesa. Jā, mums ir dažādi uzdevumi, mums ir dažādi mērķi, un mēs dažādi rīkojamies, mēs dažādi izturamies, bet mēs nevaram teikt, ka niera izturās tieši tāpatās, kā acis iedomājas, kā acis zīlī tagad nonāk niere un teikt, es tur piedarīju. Vai ne? Nu, tad es nav. Tad es cienam to cilvēku, kur viņš ir, vai ne? Un viss būs labi, vai ne? Un ticam, ka mēs visi esam šī vienotā miesa, tur vajag lielu ticību. Jo mēs esam tik atšķirīgi, vai ne? Bet mēs mēģinam, un šie vakari ir īpaši, mēs mēģinam to, mēs darām to, vai ne? Un es domāju, ka teicis debesīs ļoti priecīgs. Kā tu domā? Viņš ir priecīgs. Ja mēs esam priecīgi, tad kur nu viņš vēl, vai ne? Tad es vienkārši, varbūt atgādināšu nedaudz tādu vienu rakstvietu, ko mēs tā kā jau esam lasījuši, un to mēs lasījām pagājuši gadu šeit Ventspili, aptun ap šo pašu laiku, bet man nekās ļoti, ļoti aktuāli arī šodien. Un tas ir Ezekiela 33. Nodaļa par sargiem uz mūriem. Un es vienkārši nolasīšu, ja? Cilvēka bērns runā uz saviem tautiešiem un saka tiem, ja es sūtu zobenu par kādu zemi, un šī zemes tauta izvēl no sava vidus vienu vīru, un to ieceļ sev par sargu, ja tad tas redz zobenu nākam un jau ielaužamies zemē, ja tas pūš tauri un brīdina tautu, un ja tad, kas dzird taures skaņu, bet to neievēro, tā kā apriņots ienaidnieks tam uzbruk un to nokaut, tad viņa asinis lai krīt uz viņu pašu galvas, jo viņš taču dzirdēja taures skaņu, bet to neievēroja. Tā tad viņš pats vainīgs savā nāvē. Ja viņš būtu ļāvies sevi brīdināt, viņš būtu izglābis savu dzīvību. Bet ja sargs redz zobenu nākam un nepūš tauri un nebrīdina tautu, tā ka zobens nāk un nokaut kādu no tiem, tad tas mirst gan savu grēku dēļ, bet viņa asinis es atprasīšu no sarga rokas. Tev, cilvēka bērns, es esmu izredzējis par sargu Izraela namā, lai tu, ja tu saņemsi kādu vārdu no manas mutes, tos brīdini manā vārdā. Ja tu saņem kādu vārdu no viņa mutes, tad brīdini tautu. Tas ir mūsu uzdevums. Un es domāju, ka mēs dzirdam, vai ne? Daudz dzirdam, vai ne? Jūs dzirdat? Dzirdat vārdu. No tā, ka teiksim tikai tie, kas šeit iznāk priekšā. Mēs ticam, ka mēs visi dzirdam vārdu. Un ir kaut kādu vārdu, kur mēs vienojamies, mēs esam vienoti par to, vai ne? Bet tad šī te brīdinājuma. Es nezinu, kas, vai jūs kāds lietojat Facebook, bet nu, es tā tagad, mani dēli man ir iemācījuši, un es tur reizēm kaut ko daru. Un šodien man atsūtīja, pat ne Facebookā, man atsūtīja e-pastā. Jūs esat dzirdējāt, šodien bija Apollo TVnet. Tur bija, ka Ķīnā ir cilvēki uzņēmuši video pat, jā, es nezinu, varbūt pat, ja varētu to tūliņu parādīt, būtu labi. Manā e-pastā ir, ja tur ir dators, nav dators, nevar. Nu, varbūt beigās var to parādīt, ja, bet tur bija tad lidojošā pilsēta, tas nosaucās tas teksts, tā informācija, vai ne, kad cilvēki uzņēmuši kā debesīs, lielu debeskāpju pilsētu, vienkārši debesīs viņa kustās starp mākoņiem. No tā bilde ir iespaidīga. Iespaidīga bilde, vai ne? Un tad es vēl, tad man atsūtīja viens cilvēks arī tādu, kaut kādu no Izraēlas, kādu cilvēku pravietā, mēs vairs neatceros šī cilvēku vārdu un uzvārdu, bet viņš 200 gadus atpakaļ, 1700 kaut kādā gadā aptien, kad mēs šeit runājam, kad šeit ir izlīs svētais gars Latvijā, un kad mēs esam, kas saka, bijuši īpaši svētīti zeme šeit, ja? Tad ir pat laikā, kāds cilvēks Izraēlā saņēmis ir pravietojumi, kāds pravietis par to, kad pēc 200 gadiem, nu, aptien kaut kāds priekšu, ja? Kad šie te kaut kādi, nu, tātad, šīs te zīmes vēl plusā tam, ko mēs redzam Bībelē, tam, kad, teiksim, kad šī te Jēzus atnākšana, nu, tā kā nāk tuvāk, tad viena no zīmēm būs tā, kad Krievija ieņems Krimu. Un otra zīme,
un nākamais sos, tad tur bija, viņš bija teicis tā, tad, kad jūs redzat, kad Krievija ieņem Krimu, tad zinat, kad Kristus aun kājas, nu tā kā, ja, un ja viņš ir, un ja Krievija nonāk, Krievija tur, nu, ir kaut kāds tās darbības Konstantinopolē, tas ir Stambulā, Turcijā, tad viņš jau, nu, tad nevajadzētu mums likt projām savas šķīstās sabata drēbes mums, nu, kad jāgatavojas, ja. Nu, mēs esam tādos jocīgos laikos, bet, nu, divas dažādi lēmļi, viņam tie laiki ir dažādi garuma, un tā vai ne, mums vienkārši jābūt ir sargiem, to, ko viņš ir pateicis, vienalga, kas arī nāk, kas nenāk, un mums jānostāvi vētrās, mums jādziet caur ugunī un zemestrīcēm, un mēs nedrīkstam pārstāt darīt to, ko sargiem jādara. Tas ir viss. Es esmu par to, ja, ja mēs esam viens prāts, tad komanda aug, un Kurzem es ticu, ka daudzās, gan jau vēl daudzās draudzēs lūdzu par savu zemi un tam līdzi, bet godīgi sakot, es esmu pārliecināts, ka šīs te mūsu pulks, kas mēs savācamies kopā no dažādām Latvijas Kurzemes pilsētām un atdalam savu laiku un braucam un tērējamies un atdalam un kaut ko atstājam un tie visi ir ziedojumā, ne? Un šis upuris, viņš maina zemi, viņš maina zemi, ja? Viņš maina zemi, un viņš mainīs kaut kāds notikumus, un es ticu, kad, es ticu. Es ticu, ka mēs varam ar savām lūkšanām izmainīt dažādus notikumu gaitu, un šos zobenus, šos uzbrukums mēs varam izmainīt. Ar to, ka mēs griežamies pie debesīm, jo es neticu to, ko ir sagatavojis šīs zemes kaut kādi, nu, varas un ķēniņi un varas gaisā un tamlīdzīgi, ja? Tas nav tas, kas ir debesīs. Un tā, kā mēs dzirdam, lai nonāk viņa prāts, viņa, lai mēs dzirdam, viņa prāts, ja? Nevis vienkārši, lai nāk tavu valstī, bet lai tas, kas debesīs, lai mēs sadzirdam, lai mēs to nopravietojam, un lai mēs runājam par to, lai mēs ticam tam, nevis tām briesmām, vai būs šausmīgi, vai bailes, bet nē, būs savādāk. Būs savādāk, draudze sāks spīdēt vēl vairāk, par to runāt, draudze sāks spīdēt vēl vairāk, vai ne, un tas ir galvenais. Par to es gribēju teikt. Un tad vēl viena lieta, kas man jau no diezgan kaut kādu laiku jau ir šeit tāda atklāsuma, man ir, kā saka, ko es tā saņēmu pirms braukšanas, man liekas, uz Kandavu. Man liekas, jau uz Kandavu mēs braucām. Un tas ir vārds no Cefānas grāmatas, trešā nodaļa. Tur no, viņi var palasīt no paša devītā, no trešās nodaļas paša sākuma, bet var arī tā kā, no devītā panta tur kaut kur sākt, jā. Un par ko iet runa? Iet runa par pielūdzējiem. Jo es teikšu godīgi, mani pielūdzējums ir visi pielūdzēji, visi levīti ir atbraukuši slavētāji. Visi slavētāji šeit, draudži slavētāji. Bet es pateikšu, kā es sapratu, un varbūt tāpēc jūs redzat, ka mūsu slavētāji reizēm, nu, es cenšos, lai viņi būtu tur, kāpēc. Tāpēc, ka es saņēmu saprašanu. Ja tu palasies Cefānas grāmatu, tur ir dažādi notikumi, ka Dievs nav īpaši priecīgs par šo tautu. Un pēc tam, kad nu, viņš, tur ir viens tāds pagrieziena punkts, 9. pantā, šikā, varbūt pat var sākt ar to 8. Tādēļ pagaidiet tikai, saka tas kungs, dienu, kad es celšos liecināt, tāda ir mana tiesa. Es sapulcēšu tautas, sasaukšu ķēniņu valstis, nu, Kurzemes pilsētas, teiksim, ja? Izliešu pār tiem niknums savu dusmu kvēlē un manas dedzības uguns aprīs visu zemi, kā. Tad gan es visu apgriezīšu otrādi, ka tautām būs šķīsta mēle. Un visi piesauks kunga vārdu un kalpos viņam plecu pie pleca. No kūšas upju otras puses, kā dāvanu atvedīs manus pielūdzējus. Un es teicu, es gribu aizvest savus pielūdzējus uz Kandavu. Kāpēc? Jo tur mainās vispēc tam. Vara mainās kaut kādi, ja? Un tur teiks, tajā dienā tu vairs nekaunēsies par saviem darbiem, ko esi noziedzies pret mani. Jo tad es izraušu no tava vidus tavu slepnos līksmotājus. Tad tu vairs nelielīsies manā svētajā kalnā. Es atstāšu tev apspiesus, nabagus ļaudus un tie zemosies tā kunga vārdā. Un tā tālāk. Bet galvenais, ko es gribu pateikt, ka tad, kad viņš saka, atvediet tos pielūdzējus, un pēc tam viss mainīsies. Atvediet pielūdzējus. Mēs arī esam pielūdzēji. Mēs visi esam pielūdzēji. Bet būtu labi, kas starp mums būtu tie, kas visās draudzēs viņam jāiet pa priekšu, un tie ir slavētāji. Tas būtu, es novēlu visām draudzēm, pastāstīšu šo ziņu, un novēlu, ka visi šie slavētāji censtos būt, jo vienkārši viņu klāt būt, saprot? Tas nav svarīgi, vai tu tur slavēsi, vai tu neslavēsi, nu, tā kā visu priekšā. Tev vienkārši ir jābūt šeit.
Ja tu tam tici, tad mainīsies lietas, jo tu būsi šeit. Tu esi tas, kas iet kara spēkam pa priekšu, tu esi bezbailīgais. Dievs tev var apvelties ar kaut ko īpašu, tu varētu iet pa priekšu. Un Dievs izmanto, tu esi viņa tā kā būta, tā kā, nezinu, trojas zirgs, kā saka, nu, tie slavētāji, tā kā trojas zirgs, viņos ir kaut kas apslēgts. Viņi iet un izdara kaut kādas lietas, ko viņi paši pat nesaprot. Es tam cieši ticu, un es novēlšu šokar visiem būt par kārtīgiem pielūdzējiem. Kārtīgiem pielūdzējiem, lai mainās viss šai zemē. Varbūt tev nav īpaši, tur redzina kaut kāds īpaši skaists lūkšanas, varbūt tev akvākas, vai kā. Centies tikt šovakar nos no domām visādām par savām raizēm, domām par mājām, par nemazgātiem traukiem un par kaut kādām vēl tur remontētām mašīnām, neizremontētām, nemainītām riepām. Zini, kā viss ir, ja? Jēzus Kristus vārdā, lai viss šis domas iet projām šis raizes. Iet projām, mēs gribam dzirdēt to, kas debesīs. Mēs gribam dzirdēt to, kas ir debesīs. Un mēs to gribam likt, nopravietot, izteikt, aiznesnīs tiem cilvēkiem, varbūt tu saņems kaut kādu pravietojumu kādam. Varbūt tu vienkārši tevī kaut kas izmainīs, es nezinu, bet es ticu, ka šie vakari ir īpaši, es gribētu šovakar to arī, nu, ieņem to un dari to. Piedzināmies mēs. Sorobā, kā sītā pēkā šīs ir tīlērābā sītī dobo šīs ir. Siren da basa ta pa kaši siti da basi. Kungs, mēs tev lūdzam Jēzus vārdā. Mēs tev visi šeit kopā sanākšiem, mēs lūdzam tev. Mēs pielūdzam tev vareno vārdu, lai patiešām, kungs, tas viss, ko tu esi sagatavojis debesīs, lai nonāk līdz šai vietai. Kungs, mēs šeit sanākšu, lai dzirdētu tev kluso balsi. Par spīti tam, kā ārā ir vēti, par spīti visiem šiem laika apstākļiem, par spīti visiem ekonomiskiem, politiskiem notikumiem, par visu, par spīti visam, ko mēs dzirdam un redzam. Kungs, jo tu esi sagatavojis īpaši mums, īpašas lietas, un mēs esam īpaši radīta tauta, mēs esam īpaši aicinātie. Kungs, mēs esam tavs darbs, mēs ticam tam. Mēs esam radīti Jēzu Kristu īpašiem labiem darbiem, kungs, ko tu jau sen esi sagatavojis, lai mēs tajos dzīvot, mēs gribam ieiet tajā. Kungs, lai mēs dzirdam tavu debesu valstību, to, kas ir tur mums sagatavots, tavu prātu, tavs svētais prāts, ka mēs nu pat dziedēm, lai notiek tavs svētais prāts, kas ir debesīs, šeit šajā zemē, un pat ja visur būs karš, tad lai Jēzus vārdā šī zeme paliek, lai apiet apkārt šie sarkanie kara zirgi, lai apiet apkārt šai zemē, lai mēs esam kungs šī kristīgās kultūras citadeli, kur Kristus valda, kur Kristu pielūdz, kur Kristums zemojas, kur Kristus ir liels un varens mūsu vidū, mēs tev pateicamies, kungs, ka tu mūs esi izredzējis, mēs tev slavējam, Jēzus vārdā mēs tev pielūdzam šodien, savieno mūs visus, savieno, palīdz mūs svētais, kas pieņemt vienam otru, lai nebūtu nekāda nonicināšana, nebūtu nekāda egoisma un lepnuma mūsos. Jēzus vārdā, kungs, savieno, lai tavs gars mūs savieno, lai šī pazemība mūs savieno, kungs, ka mēs mīlam viens otru, ka mēs pieņemam viens otru tādu, kā viņš ir. Mēs tev pateicamies, kungs, ka tu tik dažādus mūs mēģini apvienot, un ka mēs to darām, mēs tev pateicamies, ka tavs gars mums palīdz to darīt, mēs tev slavējam, svētais gars, ņem varu pār šo vietu, ņem varu pār šo tautu, paņem mūsu sirdis, Jēzus vārdā, lai mūsu ausis ir tādas, kas dzird, un mūsu acis ir tādas, kas redz, un mūsu sirds ir tāda, kas jūt to, kas notiek debesīs, lai mēs būtu tie, kas savas pilsētās, ka mēs savas pilsētās esam šie sargi uz mūriem, ka mēs esam tie, kas dzird un dara un aptur, un mēs tev pateicamies, ka mēs esam šie avoti, šie svētību avoti, kungs, izmanto mūs, lai no mūsu mutas iznāk svētības, svētību vārdi, lai no mūsu šiem vārdiem uzplauks mūsu zeme, uzplauks mūsu pilsētas, mūsu ģimenes, mūsu bērni. Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies tās par mūsu ģimenēm, mūsu bērniem. Mēs tev pateicamies par mūsu zemi Latviju. Mēs tev slavējam, kungs, Jēzus vārdā. Mēs pielūdzam tevi svētā glītumā. Kungs, nepatiešām visi cietumi krīt, tāpat kā jaunās darības laikos, lai krīt šie cietumi, tad, kad draudze sākas svētā glītumā glūkt.
svētā glītumā pielūgt. Holaba sidaba kašisitija. Elobosa rodoboko sadaba šasatai. Elobosi rondadaba sidaba kašitaja lorobositija. Eloboko sirandaba sidaba kašisitija lorobosija. Erandadaba sadaba kašasatai. Elobosa rodoboko sidaba sitila rabasitija. Omba sitititija lorobaka sidaba šisitila lorobosija. Erandadaba sidaba kašasatai. Mēs teicam tevi, mēs ticam, kungs, ka mums ir dotas mēles, lai teiktu tevi. Mēs teicam tevi, svētīgi ir tie, kas tic un neredz, un svētīgi ir tie, kas nesaprot, bet runā mēlēs. Es tev pateicos, kungs, es tev slavēju un pielošu Jēzus vārdā. Halleluja, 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 halleluja. Slava tev, kungs, slava, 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 slava. O, rabasīda bakašīsītījā, elabasīrāda bašīda bakašītīlo pasītījā. O, svētais gars, mēs tev lūdzam piedot, piedot par laikiem, kungs, kad mūsos ir bijuši svarīgākas daudzas citas lietas. Kad mums ir bijuši svarīgāk šie laiki, kaut kādi par naudām, par mantām, mēs domājam vairāk nekā par tevi, mums nepietika laika lūkšanā. Mēs lūdzam piedot tev, piedot tev, piedot tev, kungs, piedot mums, kungs, piedot mums par šiem laikiem. Kungs, mēs tev lūdzam, kungs, lai īstajās tavs gan šodien, lai mēs mainamies, lai sākas īpašas lūkšanas mūsu draudzēs. Īpašas nopietnas lūkšanas mūsu namos, lai mēs atgriežamies. Vārdu Aivaram, pēc tam Aiglers runās, ja pēc slavēšanas vēl pēc tam. Un tad tur tālāk.